Šis bija vēl viens skaļš solījums. 500 miljārdu eiro, kas bija domāts dzelzceļa elektrifikācijai, novirzīt zinātnei. Nav? Tas ir melns uz balta bija rakstīts programmā. Kur ir? Tas konkrētie finanšu līdzekļi tika novirzīti tajā brīdī dažādām lietām. Bija, bet solījāt zinātnei? Jā, bet mums valdībā ir notiek arī demokrātiskais process, kompromisa rezultātā līdzekļi aizgāja dažādām sfērām, ne tikai vienai mūsu pārvaldītai sfērai, tā ir taisnība, bet arī izglītības sektoram, manuprāt. Jā, vienlaikus attiecībā uz zinātni un par ko es tiešām esmu ārkārtīgi lepna, ka šajā gadā, un es piekrītu, ka visus četrus gadus šis būtu ļoti būtisks atspēriens solis, Šajā gadā ir vēsturiski lielākais, sākot no 8. Gada, kad būtiski tika samazināts zinātnes bāzes finansējums, ir vēsturiski lielākais budžets zinātnes bāzē, otrkārt, tas ir pieaudzis vienu gadu laikā par 32%. Jā, bet te ir... Vienotām summām, kas nav nozakta, un kas varēja būt nozakta pie valdības, kur nebūtu konservatīvo.